Neviens neieiet ciemā bez iemesla. Aiz katras durvīm, katrā ielā, katrā logā kāds vēl ir. Šie nav stāsti, kurus lasa bērniem. Tie ir baismīgie ciema stāsti. Un tu jau esi iekšā. Stāsts numur 1. Vecā šķūņa gultā. Zemgales malā, tur, kur beidzas ceļš un sākas pūrs, stāv šķūnis. Nevis siena šķūnis vai darba nojuma. Šķūnis ar vienu priekšmetu iekšā gultu. Pavisam parastu dzelskarkasa gultu ar plānu matraci un salauztu kāju. Bet vietējie stāsta, ja kāds guļ tajā gultā līdz rītausmai, viņš vairs nepieceļas tas pats. Šķūnis piederējis vīram vārdā Antons. Klus, bet labsirdīgs. Dzīvoja viens, līdz kādu ziemas vakaru viņš palika bez mājām, ugunsgrēks. Vietējais mācītājs ieteica izmantot veco šķūni kā patvērumu. Antons piekrita. Viņš ienes gultu, sveci dažas segas un palika. Nākamajā rītā viņš iznāca no šķūņa, bet nebija vairs Antons. Viņš vairs nerunāja, nerēķināja laiku, staigāja pa ciemu, bet neskatījās acīs. Bērni teica, ka viņš čukstējot ar sevi, bet, kad kāds klausījās tuvāk, viņš čukstēja ar 2 balsīm. Viena zema, viena vēl zemāka. Kad viņam jautāja, kas noticis, viņš tikai teica, gulta runā, kad guļ klusumā. No tās dienas šķūni neviens neaiztika. Taču 15 gadus vēlāk 2 jaunieši no Rīgas atbrauca uz ciemu, meklējot autentiskas urbets vietas. Viņi atrada šķūni, un viens, Rihards, nolēma padzīvot kā senatnē. Viņš gulēja šķūnī vienu nakti. No rīta viņš nebija gultā. Viņu atrada mežmalā guļam uz muguras. Viņš elpoja, bet neatbildēja. Un uz viņa krūtīm bija iededzināts raksts. Geometrisks, simetrisks, 4 līnijas, kas saplūst centrā kā acs. Pēc slimnīcas viņš runāja tikai vienu teikumu. Mani modināja kāds, kurš guļ zem gultas. Ārsti neko neatrada. Psihologi teica stress, bet katru mēnesi viņš lūdza atgriezties šķūnī. It kā tur būtu kāds, kas vēl guļ, un viņš nedrīkst ļaut viņam būt viens. Tagad vietējie saka, šķūnī atgriezās arī pati gulta. Bet tā nav tā pati. Tā ir mierīga tikai kamēr ir tumšs. Bet, ja kāds ienāk ar gaismu, tad kāds cits arī mostas. Un tu nedrīksti būt pirmais, kas pamodina. Stāsts numur 2. Ielavas lūgs. Netālu no Vecviebaugas atrodas neliela iela, kas nekad nav iekļauta nevienā kartē, pat ne ciema plānos. Vietējie to sauc par klusā ielava. Tikai 3 mājas, visas pamestas, un viena laterna, kas nedeg kopš 1983. Gada, kad pēdējais iedzīvotājs, galdnieks vārdā Toms, pazuda bez pēdām, bet kāds logs vienmēr paliek atvērts. Mājas logā, kas redzama tikai tad, kad mēnesis ir augstu un vējš pūš no austrumiem. Vietējā skola reiz sūtīja skolēnus vākt datus par lauku arhitektūru. 2 jaunieši, Kristīne un Mareks, izvēlējās šo ielu. Bija jūlija rīts, zāle vēl mitra, un viņi ieradās ar kameru un bloknotiem. Kristīne pamanīja, ka vienā no mājām, kur logi bija aiznaglots, viens logs otrajā stāvā bija vaļā. Aiz tā balta aizkars, kas kustējās, lai gan iekšā nebija vēja. Viņi iegāja mājā. Viss bija kluss. Putekļi, zirnekļu tīkli, pelējums. Bet kāpnes uz otro stāvu bija tīras, kā tikko nozlaucītas. Viņi kāpa augšup, līdz nonāca pie durvīm, kuras veda uz istabu ar to logu. Bet durvis neatvērās. Tā vietā viņi dzirdēja balsi, bērna balsi, kas teica, vai jūs atnesāt viņu atpakaļ? Tad logs aizsirtās ar skaņu, kas lika visai mājai nodarbēt. Viņi aizbēga, bet Mareks aizmugurē. Kad Kristīne apgriezās, viņa redzēja, ka Mareks stāv, skatās atpakaļ uz māju un pasmaida. Ne tā, kā cilvēks smaida, kad jūtas labi, bet kāds, kas ir atpazinis kaut ko, kas viņu gaidīs ilgi. Viņš vairs nerunāja. Viņš pazuda pēc 3 dienām. Tikai Kristīne atgriezās. Viņa stāstīja, ka sapņo to logu katru nakti, un logā viņa redz Mareku, bet viņa mute kustas atpakaļgaitā. Un, kad viņa pamostas, viņas logs guļamistabā ir atvērts, pat ja iepriekš bija aizslēgts.
Viens cilvēks, kurš mēģināja nojaukt māju, teica, ka viņam sākās halucinācijas par bērna zīmējumiem. Tie parādījās uz viņa auto stikla, uz spoguļa, pat uz ādai. Vienā zīmējumā bija logs. Un logā cilvēks, bet tam nebija sejas. Tikai acis. Divas melnas bedres, kas vienmēr skatījās ārā un reizēm uz iekšpusi. Tagad ielava vairs nav marķēta uz ceļa zīmēm. Bet, ja tu meklē pietiekami ilgi, tu atradīsi māju un logu. Un, ja tev šķiet, ka kāds tevi vēro, bet apkārt neviena nav, paskaties tikai tad, ja esi gatavs tikt atpazīts. Jo logs skatās tikai uz tiem, kurus tas jau ir redzējis sapnī. Stāsts numur 3. Zemes vārds. Tālu Latgalē, vietā, ko sauc par Kluso laipu, atrodas Empames kapsētas pleķis, ko nav atzīmējusi neviena baznīca, neviena pašvaldība. Tur nav krustu, nav pieminekļu. Tikai viena plāksne zemē, veca, sadrupusi, bez vārda. Un tajā iegravēts viens vārds – zeme. Stāsta, ka šī vieta reiz bija ciema centrālā zeme, lauks, kurā sēdēja vecie ļaudis un bērni spēlējās. Bet vienu vasaru ap 1911. Gadu sākās dīvaini notikumi. Sākumā kaķi, kas vairs nešķērsoja šo vietu. Tad cilvēki, kuri iegāja un aizmirsās. Viena sieviete, Anna, izgāja pastaigā un atgriezās pēc 3 dienām, nezinot savu vārdu. Kad viņai jautāja, kur bija bijusi, viņa atbildēja aiz zemes malas. Pagāja gadi. Zeme tika aizmirsta, apaugus ar brikšņiem. Bet reizi 3 gados kāds pazuda. Vienmēr pēdējo reizi redzēts ejot zemē. Tad nāca Pēteris, ģeologs, kurš pētīja senos Latvijas zemes slāņus. Viņš bija skeptisks par nostāstiem, līdz viņš pats devās mērīt zemi Klusajā laipā. Viņš ieurbās zemē, taču zonde neatgriezās. Tā vienkārši pazuda. Pēc tam viņš ievēroja, ka viņa soļi ir citādi. Viņš nespēja dzirdēt savas kājas uz zemes. Viņš skatījās uz koku ēnām, bet tās nepārvietojās. It kā laiks ap viņu bija nolēmis apstāties. Viņš rakstīja piezīmes, bet rokraksts mainījās. Katru reizi, kad viņš centās rakstīt zeme, viņa roka rakstīja māte. Viņš pārstāja gulēt. Un tad viņš ierakstīja audio ierīcē. Tā elpo, un tagad tā grib mani saukt. Viņš pazuda nākamajā dienā. Viņa automašīna bija pie meža malas. Uz zemes tukša klāda. Un uz tās vakar pelniem uzrakstīts, vārds nav vairs tavs. Vietējie tagad saka, ka ja tu ej pa Kluso laipu un jūti, ka augsne šķiet mīksta, bet neslapja, tu esi pārāk tuvu. Un ja tu dzirdi vārdu, kas ir kā ir tavs, bet skan citādi, neej tālāk. Jo dažas vietas nelūdz, lai tu nāc. Tās sauc pēc vārda. Un, ja tas ir tavs, tu vairs neesi tu. Tu esi zema. Stāsts numur 4. Skaņu palejā. Starp Smilteni un Raunu, kur senais akmens ceļš pazūd starp 2 meža nogāzēm, atrodas vieta, ko sauc par Skaņu palēju. Tā nav iezīmēta uz nevienas kartes, bet, ja naktī apstājies tur bez trokšņa, tu dzirdēsit visu. Nevis vēju, nevis dzīvniekus, bet lietas, kas nekad nav notikušas. Vai vēl ļaunāk lietas, kuras tikai tu esi domājis. Vecā leģenda stāsta par Aivi, skolotāju no Rīgas, kurš meklēja klusumu, lai pārrakstītu savu dzīvi. Viņš īrēja mājiņu netālu no palējas, neticēdams nostāstiem, ka šī vieta čukst atpakaļ. Viņš bija skeptisks, bet pirmajā naktī viņš pamodās, dzirdot, kā kāds atkārto viņa domu. Man vajag prom no šejienes. Tā pati intonācija. Tā pati balss. Viņš devās pie loga. Nebija neviena. Bet tad viņš dzirdēja vēlreiz. Balss nāca no zemes, no akmens, no viņa somas, un visur tā teica viņa paša vārdu. Nākamajā dienā viņš ierakstīja visu, ko dzirdēja. Kad viņš atkārtoja ierakstu, viņš dzirdēja lietas, kuras viņš nekad nav domājis skaļi. Es viņu negribu atpakaļ. Es viņai nodarīju pāri. Es gribu, lai viņa izzūd. Viņš nebija precējies. Viņam nebija nevienas bijušās, bet nākamajā naktī pie viņa durvīm bija sieviete. Viņa skatījās viņam tieši acīs un teica, tu mani atcerējies, un tas pietiek. Kad viņš pamodās, viņš bija palējā. Zāle zem viņa smaržoja pēc pelniem. Apkārt neviena ceļa.
un viņa ausīs balsis. Viņš devās prom, bet viņa soļi neatstāja pēdas, un kopš tās nakts viņš vairs nerunāja. Kad viņu atrada, viņš bija uzrakstījis tikai vienu teikumu uz sienas savā mājā: ja tu klusē, viņas runā. Tagad vietējie zina, ja kāds apstājas skaņu palējā un domā par kādu, kas viņam traucē, tas, ko viņš domā, var atnākt. Ar skaņu, ar ķermeni un ar atmiņu, kas nebija tavējā. Bet tagad ir stāsts numur 5. Vienīgais krusts ceļā. Netālu no tūkuma, kur meža taka krustojas ar vecu zemesceļu, atrodas viens krusts. Koka bez uzraksta. Neviens nezina, kas tur apglabāts, bet krusts vienmēr stāv. Nav sūnu, nav putekļu, nav pelējuma. Un katru ceturtdienas vakaru, precīzi 23:00, kāds noliek pie tā sveci. Tā vienmēr deg. Arī Lietuva. Reiz 2007. Gadā kāds kurjers vārdā Rolands brauca no Dobeles uz Jūrmalu. Viņa navigācija pēkšņi pārslēdzās un noveda viņu uz šo ceļu. Viņš bija neizpratnē, bet turpināja braukt. Kad viņš redzēja krustu, viņš apstājās. Viņam bija sajūta, ka viņš šeit jau ir bijis, bet viņš nekad nebija braucis pa šo maršrutu. Viņš izkāpa no auto un gāja pie krusta. Svecīte jau dega, bet viņš nebija pamanījis nevienu citu transportu. Viņš pieliecās, lai to apskatītu, un tad dzirdēja soļus. Smagus, lēnus. It kā kāds staigātu ar mitrām zābakām pa koka grīdu, bet tur nebija grīdas. Tikai zema. Viņš steigšus atgriezās mašīnā, bet dzinējs nedarbojās. Mobilais telefons bija tukšs. Un spogulī viņš redzēja, aizmugurē bija kāds. Melns siluets. Nav seja. Tikai balta cepura un rokas, kas nekustas. Kad viņš beidzot atvēra durvis un izbēga, viņš skrēja mežā. Viņš bija pazudis 2 dienas. Kad viņu atrada, viņš gulēja zemē zem krusta, bet krusts bija pārvietojies. Tagad tas bija vietā, kur iepriekš nebija bijis. Viņš runāja tikai vienu frāzi: es nepieskāros. Viņš pieskārās man. No tās dienas viņš nespēja dzīvot tūmā nekādām krustcelēm. Viņam sāk asiņot deguns, kad tuvojas vietām, kur 2 ceļi satiekas. Un viņš vienmēr iet ar acīm uz zemi. Jo viņš saka, ka ja atkal redzēšu viņu, viņš aicinās mani atpakaļ. Vietējie tagad noliek sāli ap krustu, un svecītes tiek atstātas ar aizvērtām acīm. Jo acis piesaista viņu, un viņš tikai gaida, ka kāds skatīsies un neakāpsies. Stāsts numur 6. Aklos paviljons. Ādažu mežos, kur kādreiz bija padomju militārā nometne, stāv viens paviljons, 6 stūrains, bet šķiet, kā ar vairāk stūriem nekā skaties. Tas bija kultūras centrs, pēc tam deju zāle un tagad vienkārši drupas. Bet viena lieta nekad nav mainījusies. Uz visiem stikliem ir iekšpusē iegravēts vārds skaties. Jānis, elektriķis no Cēsim, tika nolīgts, lai pārbaudītu metāla konstrukcijas stabilitāti pirms iespējamās nojaukšanas. Viņš ieradās viens vēlu pēcpusdienā. Vējš bija mierīgs, debesis pelēkas. Viņš iegāja paviljonā un uzreiz sajūta, ka dzird tikai savu elpu. Ne vēju, ne soļus, ne troksni no ārpuses. It kā pasaule būtu aizslēgusies. Viņš izgāja cauri zālē un pievērsās stikloto sienu logiem. Tad viņš ievēroja, logu virsma atspoguļoja viņu, bet viņš nekustējās. Attēls logā nekustējās vienlaicīgi. Pēc dažām sekundēm viņš saprata, tas, kas ir logā, nav atspulgs. Tas ir viņš, bet vēl viens. Kad viņš pagriezās prom, viņa galvā sāka dūkt. It kā pazuda līdzsvars kā ausīs, un viņš redzēja, ka zāle apkārt viņam kļūst melna. Tikai logs spīdēja, un attēls viņā sāka kustēties neatkarīgi. Viņš mēģināja iziet, bet durvis, pa kurām viņš ienāca, bija pazudušas. Viņš skrēja pie cita loga un ieraudzīja, ka viņš stāv ārā, ar to pašu instrumentu somu, ar to pašu drēbēm, bet viņš neelpoja. Viņš tikai skatījās uz iekšpusi un smaidīja. Kad Jāni atrada pēc 12 stundām, viņš bija paviljonā, sēdēja uz grīdas un čukstēja. Tagad viņš zina, kā tas ir, kad nevari skatīties. Viņam pārbaudīja redzi.
Acis bija veselas, bet viņš nespēja aprakstīt nekādas formas. Viņš redzēja tikai ēnas, vienas, ieslodzītas, it kā viņa redze rādītu citu vietu, ne šo pasauli. Vietējie tagad saka, ka ja tu ieej paviljonā un redzi sevi spogulī, nekavējoties griezies prom, jo tas nav atspulgs. Tas ir nākamais, kurš skatīsies, bet neredzēs. Stāsts numur 7. Mēnesis gūs pie tilta. Starp Kuldīgu un Alsungu neliela upe šķērso meža ceļu. Pāri tai veckoka tilts, ko vietējie sauc par Svilpas tiltu. Tam nav margu, un tam ir viens dīvains ieradums. Kad ir pilnmēnesis, kāds vienmēr tur guļ. Vienmēr viens cilvēks. Vienmēr uz muguras. Un nekad nav skaidrs, kā viņš tur nonācis. Reiz policija mēģināja noskaidrot šos gadījumus. Viens inspektors, Juris, uzstādīja kameras paslēptas kolkos. Naktī, kad bija pilnmēnesis, viņi gaidīja. Pulksten 3:11 parādījās vīrietis. Viņš lēnām izgāja uz tilta un apgulās, acis aizvērtas, rokas sānos. Viņam nebija apģērba virs ķermeņa, un uz krūtīm mēnesis formas apdegums. Precīza pūse, it kā siltums būtu iededzis puslokā. Juris metās uz tilta, bet vīrietis jau bija pazudis. Tikai apdeguma siluets palicis uz dēļiem, un kameras bija tukšas. Nekā. Dažas nedēļas vēlāk viena meitene, Lāzma, pazuda pēc nakts pastaigas ar suni. Viņu atrada nākamajā rītā uz tilta. Guļot, acis ciet, krūtīs tā pati zīme, bet viņa elpoja. Lēni, mierīgi, un viņas mute kustējās, bet neizdevās saprast vārdus. Kad viņa pamodās, viņa klusi teica, viņš runā, kad mēnesis ir kluss. Tā atkārtojās nākamajā pilnmēnesis reizē. Vienmēr cits cilvēks, vienmēr tā pati poza, bet nekad paši neatceras, kā tur nonākuši. Psihologi domā, ka tā ir kāda veida suģestija, vietējā leģenda, kas ietekmē zemapziņu. Bet kāds no vecajiem zvejniekiem teica, tas tilts ved nevis pāri upei, tas ved pāri sev, un mēnesis ir acs, kas skatās, kamēr tu aizmiedz. Ja viņš iepatīkas tam, ko redz, viņš ņem sapni un ievelk tevi sevī. Tagad neviens vairs neiet tur pilnmēnesis naktī, bet dažreiz, kad tu brauc garām, ja paskaties ātri spogulī, tu redzēsi kādu uz tilta. Guļam, ar mēnesi viņa krūtīs. Stāsts numur 8. Koka zīme uz pieras. Netālu no priekuļiem meža vidū stāv veca mednieku mājiņa, ko vietējie sauc par nodomiem. Tā esot celta uz senas koka svētnīcas pamatiem, kur senāk lauku cilvēki nesa upurus meža gariem. Tagad tikai pelējusi guļbūve ar vienu gultu, vienu krāsni un vienu spoguli. Bet katrs, kurš tajā guļ vienu nakti, pamostas ar zīmi uz pieras. Un tā nav krāsa. Tā nav tetovējums. Tā ir koks. Viktors, kalējs no Madonas, nolēma nakšņot tur medību sezonas laikā. Viņš bija skeptisks par baumām, domāja, ka tie tikai vietējo bērnu stāsti. Viņš iekārtojās, uzkurināja krāsni un aizmidzis ar nazi zem spilvena. Nākamajā rītā viņš pamodās un juta sāpīgu spiedienu pieras vidū. Kad viņš paskatījās spogulī, viņš ieraudzīja to neliels, bet precīzs simbols, iegrebs it kā zem ādas. Apļa forma krusta vidū. Viņš mēģināja nomazgāt to, berzēt, pat ar nazi griezt, bet tas bija tur. Un, kad viņš centās atcerēties sapni, viņam sākās asiņošana no deguna. Katru reizi, kad kāds jautāja par nakti, viņam palika slikti. Viņš devās pie ārsta, kurš viņam uztaisīja ādas biopsiju. Rezultāts bija šokējošs. Pieras audi saturēja koksnes šūnas. It kā viņa āda būtu sākusi pārvērsties par mīzu. Kad viņš atgriezās mājās, viss sāka mainīties. Apkārtējie putni klusēja, viņa logs katru rītu bija aizsvīdis ar vienu un to pašu vārdu – dot. Viņš sāka dzirdēt čukstus mežā. Un viņš katru vakaru skatījās spogulī, bet spogulī viņš bija koka cilvēks. Bez acīm. Tikai plaisas tur, kur reiz bija sēja. Pēc 3 nedēļām Viktors pazuda. Viņa sieva teica, ka viņš izgāja uz mežu atdot to, kas viņā ienāca. Tikai viena lieta palika – viņas pilvens un uz tā koka zars. Ar to pašu simbolu. Mājiņa joprojām stāv,
Un tagad tās durvīs ir iegravēts tas pats zīmējums. Neviens nezina, kurš to darīja. Bet, ja kāds pieceļas no gultas ar niezu uz pieres, viņi jau zina, ka laiks ir ierobežots. Koks gaida atgriešanos. Stāsts numur 9. Ezera skatiens. Zilupes pusē ir kāds ezers, kam nav nosaukuma. Vietējie to sauc tikai par ezeru. Tas nav liels, nav dziļs un nav nekā īpaša, izņemot vienu detaļu. Nevienā fotogrāfijā tas nav redzams. Ne ar telefonu, ne ar kameru. Kad tu nofotografē, bilde ir tukša. Tikai koki, debesis un vieta, kur būtu jābūt ūdenim, ir tikai melnums. Reiz studenti no Rēzeknes universitātes veica ekskursiju par Latvijas ūdenstilpnēm. Grupa no 5 devās nometnē pie šī ezera. Viņi fotografēja visu – teltis, ēdienu, dabu. Bet, kad pārskatīja fotogrāfijas, viss bija tur. Izņemot ezeru. Viens no studentiem, Emīls, nolēma peldēt. Viņš iegāja ūdenī. Pārējie skatījās, smējās. Bet viņš nogrima. Bez šļakatas. Bez cīņas. Vienkārši pazuda. Viņu atrada pēc 3 dienām. Viņš bija krastā. Ļoti bals. Apmulsis. Un viņa acis tās vairs nebija zilas. Tās bija melnas kā ezers. Viņš runāja lēni, čukstus un atkārtoja vienu frāzi: es viņus redzēju. Viņi ir skatieni. Tikai skatieni. Kad viņu aizveda pie psihiatra, viņš zīmēja apļus. Vienmēr apļus. Vienā zīmējumā bija ezers, un no tā nāca ārā galvas. Tikai acis bez sejas, bez mūta. Skatījās. Vienā virzienā uz viņu. Vietējie stāsta, ka ezers ņem to, kas vēlas tikt redzēts, un atdod atpakaļ tikai to, kas ir gatavs vairs neredzēt. Viens zvejnieks saka, ka, kad mēnesis atspīd ūdenī, tu vari redzēt sevi, bet tikai tad, kad vairs neesi tu. Viņš uzskata, ka ezers nav ūdens. Tas ir acis. Un katru, kurš tam tuvojas ar vēlmi būt redzamam, tas skatās atpakaļ, līdz acis kļūs viņējās. Un tu esi tikai skatiens. Stāsts numur 10. Cikliģais bērns. Netālu no Viļakas, aiz vecās dzirnavu ēkas, kur upe vairs neplūst un laiks liekas apstājies, atrodas viena no senākajām koka mājām šajā pusē, sagāzusies, sūnām noaugusi, bet joprojām stāv. Tajā nav iedzīvotāji vairāk nekā 100 gadu, bet laiku pa laikam kāds dzird bērna smieklus. Nav skrējienu. Nav balsu. Tikai viens un tas pats smieklis, īss, dīvains, bez prieka. It kā atskaņa, kas neatkārtojas, bet atkārtojas. Stāsts sākās 1894. gadā, kad mājā dzīvoja pāris Laimdot un Edvards. Viņi ilgi nevarēja ieņemt bērnu. Tautas ziedniece viņiem ieteica rituālu pie vecās dzirnavu ākas, kur zemes neredzamie ausās labāk nekā dievs. Viņi paklausīja. Un pēc 9 dienām Laimdota bija stāvoklī. Grūtniecība ritēja klusi. Dzimis zēns. Viņi deva viņam vārdu Raids. Viņš runāja agri. Staigāja vēl agrāk. Bet viņam bija viens ieradums. Katru rītu viņš skatījās spogulī un jautāja, cik reizes vēl? Vecāki domāja, ka tas ir bērna spēle. Bet vienā naktī bērns pazuda. Nebija nekādu pēdu. Tikai vaļējs loks. Un uz spoguļa raksts veidots no bērna pirkstu nospiedumiem. Aplis. Iekšā vēl viens aplis. Un tajā datums. 1919. gada 12. Mārts. Pāris pamata māja. Tā palika tukša līdz 1919. gadam. Tad ceļinieki ziņoja, ka logā redzējuši bērnu. Tajā pašā dienā mēsargs gāja garām un dzirdēja smieklus. Iegājis mājā, viņš atrada zēnu apmēram 5 gadus vecu. Sēžam, skatāmies spogulī. Kad jautāja, kā tevi sauc, zēns atbildēja, Raids. Cik reizes vēl? Viņu aizveda pie ārsta. Fiziski vesels. Bet katru dienu viņš zīmēja vienu un to pašu rakstu. 2 apļi. Un datums nākamais cikls. 1944. gada 12. Mārts. Tas atkārtojās. Katros 25 gados. Bērns parādās.
Vienā un tajā pašā vecumā, tajā pašā mājā, vienmēr viens, vienmēr ar to pašu vārdu. Vienmēr pazūd logā, spogulī vai vienkārši uz vietas. Kāda sieviete, kas reiz pieskārās viņam, teica, ka sajūta ledainu sirdsdarbību. Nevis zem ādas, bet ārpus viņa. It kā viņš pukstēja laikā, kas viņai nepiederēja. Gadā bērns parādījās, bet šoreiz viņš teica kaut ko jaunu: ja jūs mani neaizmirsīsiet, es vairs nevarēšu nākt. Pēc tam viņš palika. Neviens nezināja, ko darīt. Viņš auga, sasniedza 10 gadu vecumu un vienā naktī sadega māja. Viņš kopā ar to nekādu palieku, tikai spogulis, vesels un uz tā datums. 1994. gada 12. marts, un tā tas turpinās. 2019. gadā vietējā televīzija devās uz māju, kas tika atjaunota kā mistikas objekts. Viņi veidoja dokumentālo filmu, un kamera atklāja viņa, bērnu, tieši tādu kā agrākās bildēs, un fonā smiekli, un balss. Cik reizes vēl? Kad jautāja pētniekam, ko tas nozīmē, viņš teica, tas nav bērns. Tā ir kļūda, kas atkārtojas. Ne vieta, ne gars, bet cikls. Tāpat kā mēnesis. Tāpat kā mēs. Tagad māja ir slēgta, bet katru 12. martu vietējie joprojām dzird vienu smieklu. Tas neatskan no iekšienes. Tas nāk no spoguļa. Un ja tu tajā skaties pārāk ilgi, viņš var pateikt tavu vārdu. Un ja viņš zina tavu vārdu, nākamais cikls ir tavs. Ja tu dzirdi šo balsi, tu jau zini, ka palikt mierīgam vairs nav iespējams. Šīs nebija tikai 10 stāsti. Tie bija brīdinājumi no Latvijas vistumšākajiem ciemiem. Un viņi nepazūd, kad tu beidz skatīties. Bet tu vari dot tiem spēku. Atstāj komentāru. Nospied patīk. Abonē baismīgie stāsti. Nākamajā reizē viņi var stāstīt par tevi.